and gentlemen, get ready to get fucked up. Let's do it. LMFAO, you know it. Let John. Yeah. All of the alcoholics. Where you at? Let's go. Hey. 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 Labrīt, tā kā ģētera un šāds vai LMFAO. Jā, šeit mēs varam parunāsim par dziesmu nozīmi un vispār par cilvēkiem, un šeit nāk, kas ir Rīgā. Tā kā šodien, un tāpēc Tāds ir šis tulkojums šai dziesmai, un, iespējams šis īstenībā tulkojums šauj visus. Tā kā, iespējams arī es spēšu kaut kā mēršanām, varētu izbūt. Jā, the ladies love the beat. Mēs pērkam karbonātus. Jā, tautu pusē. Un dzīvību zaudot divas meitenes, traģiski, protams. Noskatījos, kur valosies seriāla drauga aktrise. Baigi inčīgi pēdējās kādas. Īstenībā kāda baigi interesēja, īstenībā pieņems ir visiem, kur viņa valosies, kur viņa pretēs, kur viņa pavadīja savu laiku. Visiem pilnīgi hands up! Jā, alkoholiks. Kas saka ziņas topam garā, sports topam garā. Jā, man augstības ir vēl nokas kāda starpība. Kāda baigi šķistājām? Rīgas nama pārbauda spēlē tukumā tiksies ar Novu Kuģiensku. Metāluri? Man šeit viņi kaut ko ir sajaukuši ar Novosibirska Sibīri. Nē, kaut ko tiešām sajaukuši ar tas izmīnasīsim. On the rocks and I'm ready for some shots. The women come around every time I'm pouring shots. Konkrētāk, es jau around every time I give them shots. So ja pārbaudas tu māku tukumā tiksies ar Novu Kuģienskas metālu komandu. Delfi tomēr kļūdīšies Sibīri, pēc Sibīri spēlēsim. Mēs oficiālā Rīgas nama mājaslapā un pārklausīsimies. Tad Sibīri, jā. Tiešām šodien 8. augusts un spēlē 18:30 pret Novosibirska Sibīri, un pēc tam atkal ar to spēlēs pirms Rīgas namā. Dinamo Rīgā. Sveic galveno treneri Arti Ābolu ar meitiņas piedzimšanu apsveicam. Aplausi būs vēlāk. Tomēr var zināt, ka beidzot Delfi ir kļūdījušies, kaut kāda viņa kļūdās. Un mums kā labam un kā kvalitatīvam radio nepatīk šādas kļūdas, un mēs uzreiz viņas nenovērtējam un novērtējam kā arī totāli. Liena Kennedy laidus pasaulē otru dēlu, it kā tas jau tāpat bija zināms. Feituvila atklāja, kas nogalinājis Jamesu Mario, un to pirmo reizi es varu dzirdu. Nācija sajūsmina jaunais Elantermijas šovs, baigi inčīgi, ja pēdiņās, protams, bet tagad mēs gribat
Tie, kuri grib, tie dzer rīta kafiju, tie, kuri negrib, tie nelasa ziņas, un tie, kuri grib, skatās. Uzmanību! Šis ir raidījums Sparnigo! Hei! Tava rīta kafija, tava brīvdienā, vakar gravitācijā nenoturējā. Ja tu zini, kā tas bija, elpo mierīgi, bet ja piemirsies, nekas tad aizmirsti. Vakars bija nepārprotams, rīts ir tikpat prieš. Saules āķim cieši piekodies. Tava rīta kafijā, tava brīvdienā, baterija nosēdusies, klusē telefons. Ausī klusi kliedz, vien ielas fons, un pie manis pamodusies drauga meitene. Bet nu pat tā sapnī dejojā, vakar gravitācijā nenoturējā. Ei, kas tad kas noticis ar rītu? Parasti saule otrā pusē spīd, viņa smaida viegli noliec galvu, acīm priekšā matu šķips nakrīt. Tava rīta kafijā, tava brīvdienā, vakar gravitācijā nenoturējā. Lai nepaliek tas siltums tavā krūzē, acis ātri taupīt jēgas nav. Nav iespējams neko par laimi pateikt, kurvju priekšā atkal vakars jau. Tava rīta kafijā, tava brīvdienā, vakar gravitācijā nenoturējā. Stop FM. Laikraksts. Esiet sveicināti. Stop FM laikrakstu, jeb avīžu ziņās. Vakardienas avīze. 4. 2014. gada vakardienas avīze. 17. augustā Jelgavas vēsenes sāks Lietuvas šosejas rekonstrukciju. 4. līdz 6. klašu skolāniem, kuri izmanto Jelgavas skolānu apliecību, pašvaldības teiks 20% no ēšanas izmaksām. 1. jūlijā sāks spēkā grozījumi no Jelgavas pilsētas noteikumus Jelgavas pilsētas pašvaldības pabalstu piešķirt noteikumu skolāniem no 4. līdz 6. skolāniem tiks 20% un, kas te vēl ir rakstīts,
Savukārt no 1. līdz 3. klases skolāniem valsts nodrošinās bezmaksas stīdināšanu abās tiks piešķirts visām 2014-2015 mācību gada, informē Jelgavas izglītības pārvalde. Tagad plašākās ziņās. Plašākas ziņas. Nav plašāku ziņu, bet mums ir mācību centrs nopērtīšo bērnu dārzu Jāņa ielā. Izskatās, kā tikko produktu sagrautu. Maksima rekonstrukcijas veikalu Meju ceļā. Mana mīļākā distance ir 10 kilometri. Ilza Krustierākā Jelgavas Latvijas čempionātā rezultāti atpildušajiem 3 kilometru distancē. Par savstarpējo jaunā talantīgā skrējēja Anastasija Grobekova paziņoju, ka viņa skrien 10 kilometrus, mīļākā distance 10 kilometri, un programmā pirmdienai 11. augustam LTV1 6 no rīta Latvijas Republikas valsts himna 6:02 Provencē 6:30 1000 Indijā, tas ir sērija 70 rīta panorāma 8:35 mans mīļais viesuls serijās 1863 sērija. Mazulis ar piegādi Vācijas komēdija ar subtitriem. Izmisušie vecāki komiseriāls 36. sērija, 32. sērija. No TV3. TV3 mums piedāvā plašsaziņas izmēru. 3 naktī viņas nav labāk, 3:45 ziņas un 4:14 besta bū, 4:14 besta bū. Šīs bija Jelgavas avīžu ziņas. Jautājumi, pārmetumi, noteikumi, rīkojumi, meklējumi, dzīve bez apstājas. Lielveikals, mantas, atklājumi, zaudējumi, likumi un pārpratumi, grupējumi, atvēzieni, spērieni un atsitieni, prostitūtu ieskārieni. Dzīve bez apstājas, vai nav zudis kaut kas? Lielveikals un mantas tukšas cerības, aizdudas kaislības, vai nav zudis kaut kas? Lielveikals un mantas tukšas cerības. Aeroplāni, narkotikas.